Re, viss ēters ir te. Jā, šodien, rīt un arī parīt Latvijas televīzijā būs pirmizrāde. Nevēl trīs dienas, jo, kā mēs zinām, runa ir par jaunu daudz sēriju filmu. Īsmetrāžas daudz sēriju filmu ar nosaukumu Ārčijs un Nellija, jeb kā uzlabot dzīves kvalitāti un nodzīvot līdz 100 gadiem. Galvenās lomas tajā atveidos Regīna Razumanu, igauņu aktieris Tina Oja, bet studijā šorīt pie mums ir režisori un idejas autori Madara Dišlere, kā arī producente Alisa Ģelze. Labrīt! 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 Nezinu, daudz sēriju un īsmetrāžas, tāds salikums. Tā kā daudz, tā kā maz, tā kā īss. Kā tas žanrs kopumā? Tas ir tāds nepieradināts vēl, nezinu, kur jums vairāk pastāstīt Latvijā vispār kopumā? Nu, Latvijā droši vien tas ir nepieradināts žanrs, tās ir īsfilmiņas, sešas, bet viņas kopā tomēr veido vienotu stāstu. Līdz ar to tas ir tāds varbūt nebijis formāts, bet es domāju, pasaulē ir ļoti daudz jau tādas īsas 15-16 minūtīšu garas filmiņas. Tad sešas, jā, te izskanēja arī atbildes, šajā gadījumā būs sešas. Jā. Kāds varbūt dzirdējis, daudz droši vien joprojām nav dzirdējuši, ieskicējiet to stāstu, kurš tad izvīsies šīm sešām sērijām cauri, uz ko būs akcenti, vai tiešām iemācīs mums nodzīvot līdz 100 gadiem? Droši vien, kā Madarai, kā idejas autorei, šis ir jāpastāst. Nu, tātad stāsts ir par diviem senioriem, par Ārčiju un Elliju, kuri satiekas pensijas vecumā. Ārčijs dzīvo savu vientuļnieka dzīvi un viņam ir mērķis nodzīvot līdz 100 gadiem. Tātad viņš dara visu. Viņš ir saskatījies, salasījies, kā to dara Japānā, jo Japānā ir šī ilgdzīvotāju sala, kur cilvēku vidējais vecums ir apmēram 88 gadi. Nu, lūk, un viņš tad dara to pašu, ko viņi tātad ēd sevi audzētas dārzeņus, tikai sevis makšķerētas zivis, daudz sporto, labi pavada laiku tādā ziņā, ka viņš muzicē, skatās saulrietu, iet pirtī, var cikot rūpējas par sevi, lai ir labā formā, fiziskā un garīgā. Nu, lūk, bet viņam kaimiņos ievāca Nellija, kura ir pirms gada zaudējusi savu vīru, un viņa, protams, ir galīgi skumja vēl ar vienu, un arī jaunie dzīves apstākļi, tā teikt, viņai šo prieku nerada. Un Ārčijs vienā brīdī saprot, ka viņam kaut kā Nellijai ir jāpalīdz, un tas nevienmēr viņam sanāk, viņam rodās dažādi pārpratumi, bet beigu galā tad jūs redzēsiet, kurš kuram tad īstenībā būs palīdzējušs šīs stāsta laikā. Alis, kā ar šādas vienības producēšana, ņemot vairāk arī vēl pateicām, tad igauņu aktieris Tina Oja ir sadarbībā ar Regīnu Razumu, bet tas tā koprojekts, ja, zināmā mērā. Nu jā, vienmēr sakot, tas starta punkts mums bija diezgan nesen, nu parasti man arī man praksē pieņemts, ka nu ir tāds diezgan ilgs periods arī šāda tipa filmiņā, jo tomēr, nu, tā kā, ja saskaitās minūtes, tā sanāk pilnmetrāža, 90 minūtes. Un mums vēl ir animācijas daļa, kur ir liela daļa no filmas veidošanas. Un tajā sākuma punktā, protams, tā kā, mēs metāmies iekšā šajā idejā. Man patiesībā atnāca pie manī martā ar šo ideju. Un mums pirmais tas jāvārds bija no kultūra elpas. Drīz vien sapratām, ka ar to mums ir par maz. Tad partnerībā īstenībā nākošais nāca Latvijas televīzija. Un tad jāsaka, nu, ka šis projekts patiesībā ir tāds arī partnerības projekts. Mums ar vairākām kompānijām un vairākiem cilvēkiem, kas iesaistījās. Tā skaitā mums izveidojās brīnišķīga sadarbība ar Minhausen Films Igaunijā, kuri patiesībā mums piekrita nākt palīgā tajā brīdī, kad Madara saprata, ka Tonu Oja ir visbrīnišķīgākais aktieris, kas var šo lomu attēlot. Un tad arī, nu, teiksim, solīti pa solīti man ir brīnišķīgas Depo Latvija, kurš arī ienāca ar nelielu finansējumu. Un patiesībā tie mazie klucīši sanākot kopā, kas par ko man ir absolūts prieks, ka no tās sākotnējās idejas mēs, pateicoties šim visam ritenim, esam šobrīd šeit, esam paspējuši viņu laikā, un patiesībā nav bijuši neviena tāda, nu, teiksim, kvalitātes kompromisa. Nu, nevienu brīdi, man nav bijis tas brīdis, kad iet pie Madaras un teikt, klausies, mēs, nu, nē, to mēs nevaram. Tomēr. Un arī, nu, tā kā tik brīnišķīgi, es domāju, komanda radošā, kas mums ir no paša sākuma, nu, tā kā teikuši to jāvārdu, neskatoties uz to briesmīgo laika kalendāru, kas mums bija, nu, pēdējās, nu, 6, 7, 8 nedēļas.
Nu, nebija arī vienkārši šis laiks. Absolūti trakas, jā, lai vispār nonāktu līdz šim brīdiem. Tad var teikt, Madara, ka nav nekādi teiksim, tā idejas ceļā šķēršļi materiāli tehniskie stājušies. Jā, materializējusies ideja pietiekam labi. Vai tomēr kaut ko atkal? Nu, es teiktu, tomēr mazi kompromisi ir bijuši. Nu, bez tā jau nevar. Bez tā jau tieši tā nevar. Bet kopumā, es domāju, mēs esam padarījuši milzīgu un ļoti labu darbu. Esmu ļoti priecīgi. Un visiem tiešām pateicīgi, kas palīdzēja un kas piedalījās. Mazi šķieršlīši, es domāju, pat nospicē vēl to režisoru radošumu. Tad dažreiz par spīti visam iziešu vēl kāda cita radoša līguma varbūt cauri. Starp citu, kā ir ar aktieru spēli un saspēli? Es kaut kur lasīju, ja, te pieteikumā, ka Nelijas un Arčija tēliem dzīvību piešķirta neizrunājot nevienu vārdu. Jā, tā ir. Bez teksta? Bez teksta. Visas 90 minūtes? Visas 90 minūtes ir bez teksta, jo pirmkārt šie apstākļi, kādos viņi atrodas, tātad viņi dzīvo kaimiņos un viņi lielākoties Arčijas un Nelija vēro viens otru, viņiem nav šīs iespējas sarunāties. Otrakārt, tad, kad viņi nonāk līdz brīdim, kad viņi jau varētu sarunāties, tad jūs redzēsiet, atkal notiek kaut kādi pārpratumi un līdz ar to... Ļoti izdevīgi, bet dublāžai nebija nekas jāpiesaist. Nē, nu tāds arī mēģis bija, nu tā kā gribētos arī, nu mums tāds eksperiments patiesībā, jo es nekad tajā sēriju formātā nebija līdz šim strādājis un vienmēr tā kā tas liekas tiešām tāda utopija mūsu apstākļos veidot kaut ko kvalitatīvu un sēriju veidā. Un kaut kādā veidā likās, tas būtu forši eksperiments, ja mēs ar viņu arī veidotu tā kā stāsta ziņā vienkārši un tomēr mēģinātu paplašināt tās savas robežas. Redzēs, kā mums iet. Nu, vēl pie tā satura atgriežoties, tas pirmizrādes laiks, tas ir jau pirms tam krietni mērķtiecīgi izraudzīs, kas kaut kā varbūt sasaucas ar to šo te svētku laiku, kad kādam varbūt pat pastiprinās tā vientulības sajūta, ja kad mēs izvērtējam, pārskatām kaut ko no jauna, apņemamies un mācāmies, vai tas kaut kā nejauši sakrita? Nu, tur droši vien Alisa ir jāatbild, bet es esmu ļoti priecīga, ka mēs varam rādīt tieši šobrīd, jā, jo, manuprāt, vispār cilvēkiem jo vairāk prieku radīt un jo vairāk šādus tādus brīžus, kad var atslēgties no ikdienas un mazliet arī kaut ko varbūt uzzināt, jo mēs jau šajā stāstā mazliet arī pastāstam ar savu animāciju dažādas lietas par to, kā darbojas organisms un ko mēs paši varam darīt savā labā. Līdz ar to, es domāju, šis ļoti labs laiks, lai to noskatītos un iedvesmotos un kaut ko varbūt no tā visu paņemtu arī sev nākamajam gadam. Nu, saturiski jau arī sērija beidzās ar svētku laiku. Un mums arī absolūti paveicās, ka mums pēdējā sērijā bija nepieciešams daudz sniega un citreiz notiek tie. Tātad kino divas mums stāv.